Tas ir tas slīps. Tas arī atrastē. 90. Gadu brīnums. Kā pareizi būtu izcept vistas stilbiņu? Vistas stilbiņu cepjot rodas tā, šeit ir vienmēr piedeg praktiski. Un te to tā galva mēs nekad neēdam. Bet šitas ir ļoti labs gabals priekš buljona, jo tur ir recējošas vielas, tāpat kā želatīns. Nu, viņš sarecē, tas mums rada to buljonu. Tāpēc cepjot vistas stilbiņu, mēs viņu noliekam vispirms šādi, un tad paņemam nazīti, nomērķējam aiz tā skrimslīša, nosatam nost, šo izmantojam buljonam, savukārt šo mēs paņemam šādi te, čiks, un cepjam. Šādu var cept vienkārši krāsnī. Kāpēc tas ir tā jādara? Pēc jūs varat vienkārši ēdot visu stilbiņu, viņu akurāti paņemt, un jums nepaliek netīras rokas, un viņš izcepjās vienmērīgi un sulīgi. Tas vienkāršākais variants ir cepiņš ar pipariem un sāli. Noberam uz dēlīšu maķinīt sāli. Nesakotušu. Paņemam piparus mazliet sadauzam. Un stilbiņiem mazliet olīveļa. Un uz pannas karstas mazliet arī olīveļa. Viņi grūti līst. Viņi izskatās, ka viņi it kā tur daudz, bet īstenībā tur ir apmēram ēdamkarota. Tad tā, tas stilbiņš mums ir ar olīveļu, un mēs varam vienkārši aplikt viņu ar sāli un pipariem. Viņš būs visur. Mums ir vajadzīgs, lai mums būtu visur sāls un visur pipari. Nu, ne, tad mums ir karsta panna. To var redzēt, eļļa paliek viskoza un tāda, tā kā ūdens. Liekam viņus cepties. Apcepam viņus šādi, un pēc tam cepšanu pabeidzam krāsnī. Jo krāsnī pabeidzot cepšanu, temperatūra ieiet visur un vienmērīgi, un mums būs sulīgi. Bet tad mēs dabūjam kraukšķi. Tad es viņus pārlieku uz pannu, kurā ir metāla rokturis, lai es varētu pabeigt cepšanu krāsnī. Tad viņš mums būs daudzreiz sulīgāks. Un liekam iekšā krāsnī cepšanu. Ir 200 grādos, 10 minūtes gatavs. Nu redz, vistiņa mums ir gatava.